Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā gara sadraudzība lai ir ar mums visiem pirmajā Adventas svētdienā. Ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasām Jesajas grāmatas otrajā nodaļā. Šis ir Jesajas Āmoca dēva redzējums par Jūdu un Jeruzālēmi. Tā notiks nākamajās dienās. Par kalnu virsotnēm kunga nama kalns sliesies, tas pacelsies pār augstienēm un tecēs pie tā visas tautas. Daudzas tautas nāks un teiks, iesim, kāpsim kunga kalnā Jēkaba namā, vai viņš mums māca savus ceļus, un mēs iesim viņa takās. Jo no Cijānas nāks bauslība un kunga vārds no Jeruzālēmes. Viņš tiesās ļaudis, spriedīs par daudzām tautām, tad tie pārkals savus zobenus arklos un savus šķēpus ecešās. Tauta pret tautu vairs zobenu necels un karot vairs nemācīsies. Jēkaba nams nāc iesim kunga gaismā. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, par ceļu, ko Tu mums atklāji un apgaismo. Mēs Tev lūdzam, lai Tavs vārds mūs vada tajā ceļā, kas ir mūžīga dzīvība un patiesība. Āmen. Šodien ir pirmā no četrām svētdienām adventu laikā, arī jauns baznīcas gada sākums. Atzīmējama diena. Un tūlīt arī būs drīz Ziemassvētki, Kristus piedzimšanas svētki. Un tad, kad tas viss atkal no jauna sākas, nereti ir tāda sajūta, it kā būtu kāds kalendārs, pilns ar dažādiem svarīgiem datumiem. Un tad mēs cenšamies izdarīt visu, kas šajos datumos jāizdara, atbilstīgi tradīcijām un mūsu pašu vēlmēm. Nu, kaut kas līdzīgs, it kā, ja jūs strādātu, piemēram, nezinu, kādā 30 cilvēku kolektīvā un vienmēr kopīgi svinētu dzimšanas dienas un vārdu dienas, kas nozīmētu regulāru un organizētu 5 reizes mēnesī naudas mešanu kopā priekš dāvanas, kopīgi pasēdēšanu, pašam jubilāram, protams, jārūpējas par galdu un tamlīdzīgi. Un vienā brīdī to prieku par svinēšanu aizēno tā pienākums sajūta un, zinām, mehāniska pieeja, šiem jau sagaidāmajiem un paredzamajiem pasākumiem. Ar laiku visas apsveikuma runas novienādojas, galda sortiments apmēram viens un tas pats, dāvana ideja izvēles tiek izsmelts un sākas otrais riņķis. Un beigās, kad jau patiešām pasākums visiem kļūst par nastu, tiek novemts vieta pārtraukt un atstāt personisku attiecību līmenī un turpmāk ar šīm atzīmēšanām sev neapgrūtināt un darbu nekavēt. Vai arī baznīcas gada notikumi, sākot jau ar pirmo adventu, arī ir tāds kalendārs, kuram mēs cenšamies tikt līdz un viss izdarīt, kas ir jādara un par ko jārunā. Nu kā tāds kalendārs, kurš nosaka mūsu dzīvi šai draudzē un baznīcā, kā tāda augstāka vadlīnija, no kuras atkāpties nav iespējams, un tad atliek kaut kā mēģināt kaut vai formāli, kaut vai bez iekšējas motivācijas un sirds klātbūtnes, nu šo kalendāru piepildīt ar kādu nebūtu saturu. Vai tas ir tā? Tas tā varētu notikt. Un es domāju, ka ir daudz vietas, kur tas patiešām tā ir, ka nevis šis kalendārs kalpo cilvēkam, viņa izaugsmei, viņa sirdī un dvēselē, bet gan cilvēki kalpo šim kalendāram. Un vai tas tā nenotiktu, ka mēs adventu svinam tā kā mēs svinam dzimšanas dienas cilvēkiem, kurus patiesībā nepazīstam un par kuru dzīvē mums nav liela interese, varbūt vienīgā iespēja ir paņemt vienu teleskopu un pavērst pasnīdzes gadam iesākoties atkal no jauna pretī tam, kura vārdu mēs te vietā un nevietā bieži lietojam, proti pretī Dievam. Jo neapšaubām viss, ko mēs šeit daram, sakām, sagaidām, ir saistīts ar Dievu. Tas ir centrs, ar ko viss šeit ir savienots. Katrs mazākais pavedieniņš ir savienots ar šo centru,
Nu, varbūt tie ir pavadieniņi no dažādām aukviņām un diedziņiem, bet neviens neplivinās kaut kādā kosmosā, bet katra pavadiena galā ir mezguviņš un sākas atkal jauns pavadieniņš, un tā mēs varam līdz pat centram tikt, kas visu, kas ir tur kopā. Katrs jauns baznīcas gada sākums, katra pirmā advents svētdiena, mūs aicina, mudina, kādreiz piespiež, paņemt no skapjaugšs šo teleskopu un atkal mierīgi no jauna paraudzīties uz Dievu. Un sev jautāt, kāda ir tā mūsu pamata izjūta, tā domāšana, tā izpratne, tā ticība par Dievu. Kas tas ir, ko mēs saucam šajā vārdā? Kāds tas ir? Ko mēs ar to vispār domājam? Vēstuvē no Nācaretes es rakstīju, ka adventa laiks ir noskaņošanās uz to, kas sāk skanēt visā esībā ar Kristus piedzimšanu. Un tas, kas sāk skanēt ar Kristus piedzimšanu, tas nav, kas ļoti pazīstams. Simtreiz dzirdēts un nodrillēts. Tas, kas katru gadu Ziemassvētkos no jauna atkal sāk skanēt, tā nav vecā kaut kādas jaunības rokgrupas melodija, kas kādreiz likās baiga labā, bet tagad var tikai interesi pēc paklausīties, atcaucot atmiņā tā laika izjūtas un noskaņas. Advents ir noskaņošanās tam, no kā mēs cilvēki gada laikā ar visām dzīves peripētijām un turbulencēm parasti novirzamies. Mēs esam kā tāds instruments, kas vienkārši noskaņojas. Neizbēgam, tur neko nevar darīt. Mūsu pamata izjūta, domāšana, izpratne par Dievu noteiktā laika garumā noskaņojas. Un atkrīt atpakaļ jau zināmajos šablonos, klišejās, tradicionālajos pieņēmumos un mūsu pašu konstrukcijās. Un instruments, ar kur no sākuma, varēja izspēlēt niansētas un smalkas lietas, pēc zinām laika pārtop vienā pasākumā, no kura nāk bieži ļoti griezīgas un agresīvas skaņas. Advents, mūsu uzmanību, gribam vai negribam, pievērš autentiskumam, sākumam, Kristus nākšanai pasaulē, Dievam, kādu mēs viņu varam pazīt caur Jēzu. Nereti var dzirdēt, ka advents ir arī tāds klusāks, mierpilns laiks. Tajā mēs vairāk pievēršamies dvēselē. Kādreiz var dzirdēt arī, ka advents ir gavēņa un grēku nožēlu laiks. Uzreiz jāpiebilst, ka kopš brīža, kad reformācijas iespaidā daudz skaidrākas kļuva, ja tā var sacīt, Dieva prioritātes attiecībā uz cilvēku. Un notik būtis garīgi izaugs un viss sabiedrības mērogā pamazām atsakoties no domas, ka mums Dieva priekšā ir kaut kā jāizspelnās. Un ka mūsu attiecības ar viņu pamatā ir saistīts ar vērtējumu, kontrolēšanu, tiesāšanu, vai mēs atbilstam viņa prasībām. Grēka nožēva un gavēnis. Vai arī to joprojām varam skatīt caur morālu kategoriju prizmu. Tomēr vairāk saistās ar izmaiņu mūsu domāšanā, uztverē, izpratnē. Grēksūdzē mēs daudz vairāk par mūsu konkrētiem nodarījumiem nožēlojam to, ka mums slikti veicas ar ticību Dievam, kurš ir žēlstības pilns, un ka mēs daudz vairāk ticam saviem spēkiem un spējai būt labiem un pareiziem nekā Dieva žēlstībai, kurai mēs esam labi tādi, kādi esam. Un no šīs fundamentālās mīlestības pieredzes tad arī mainās kādreiz mūsu iekšējā vai ārējā rīcība. Nožēlot nodarījums vajag, taču daudz svarīgāk par to ir meklēt, kur slēpjas manu rīcību iemeslu. Un vai gadījumā nav tā, ka tas mans vērtējums, kas man jānožēlo, Un kas nav jānožēlo, tas mans vērtējums ir ļoti ietekmēts no manas domāšanas, no manas uztveres, beigās no tā, kāds priekš manis ir Dievs. Un var gadīties, ka es ārkārtīgi kaut ko nožēloju un uzskatu par milzīgu grēku, bet to, kas pat tiešām ir mana un varbūt arī viss sabiedrības problēma, es vienkārši neredzu. Es vispār to nemanu, jo mans instruments ir tā noskaņojies,
ka viņš vienkārši vairs neķer veselu vērumu nošu, krāsu, toņu. Un beigās varbūt, kā es teicu, esam instruments, kas ir tā noskaņojies, kad viņš tur izdod tikai pāris skaņas. Nu, vienu augstu skaņu, vienu zemu skaņu. Un tad es to cilvēku dažādās kombinācijās un saku, nu, te ir tā mana simfonija. Un patiesībā tā ir kakofonija. Vai esam reliģiski vai nereliģiski noskaņot cilvēku? Ticīgi vai neticīgi? Vai ko mēs ar to saprast? Mūsu domāšanu, jūtas, rīcību nosaka tas, kāds ir par mums lielākais konteksts, kurā un ar kuru kopā mēs sevi apzināmies. Kas ir tas, kas sāk skanēt, tas autentiskais un īstais? Vai citiem vārdiem, to, ko mēs daram un kas mēs esam, nosaka, kas un kāds ir tas, ko mēs apzināt vai neapzināt priekš sevis saucam par Dievu. Un tāpēc advents. Kāpēc ir gavēns un grēknožēls laiks? Jo tas ir, šis laiks ir visu neīsto, apvamo, nepatieso, mākslīgo, sadomāto, Dieva tēvu, priekšstatu, pamatizjūtu, apzināšanās un iekšē izvērtēšanu. Un šis, ja tā var teikt, tiesas, mūsu iekšējās tiesas kritērijas ir Jēzus. Jo kāpēc es teicu, ka vēsts par Jēzus dzimšanu un dzīvi nav kaut kas simtreiz zināms un pazīstams, tas vienmēr ir kaut kas ļoti jauns. Jo mēs cilvēki automātiski par Dievu domājam kā par objektu. Un kā reiz Ziemassvētku vēsts ir tā, kas katru gadu mums atgādina dažas šokējošas un pārsteidzošas lietas, ka Dievs nav kā objekts, bet viņš ir kā cilvēks. Un ja mēs gribam tikt galā ar cilvēku vai vislabāk gribam ar viņu dzīvot, tad mēs nevaram izmantot tādas metodes, ar kurām mēs parasti tiekam galā ar objektiem. Jo cilvēku savstarpējo draudzību, mīlestību, uzvedību, kopību un arī visu to, kas tam ir pretējs, to nosaka attiecības. Ja nav attiecības, otrs cilvēks mums ir tikai objekts vai funkcija, un mēs pat nezinām viņu vārdu. Attiecības ir tās, kas cilvēku padar par cilvēku. Un ja Dievs, kā mēs to nojaušam no Ziemassvētku vēsts, par kuru daudz šajā laikā dzirdēsim, ja Dievs ir kā cilvēks, tad viņš ir kā attiecības. Viņš ir kā attiecības. Nu, skaidrs, ka arī mums kādreiz var būt attiecības ar objektiem. Varbūt tev var būt ļoti sirsnīgas attiecības ar savu automašīnu. Un tev pat var sākt vikties, ka viņi ar tevi runā savā veidā, un viņas klātbūtnē nevajadzētu apspriest jautājumu par jaunas automašīnas pirkšanu, jo viņi taču visu dzird, vai ne, un var savūst. Bet tur ir kaut kas ļoti vienpusējs un slimīgs. Un tā ir, ka mēs nereti vai izvairītos no attiecībām ar cilvēkiem, bēgam attiecībās ar objektiem. Un daudzi, kuri raugās uz Dievu kā uz objektu, un no viss sirds viņam kā šādam objektam kalpo, patiesībā ir krituši šajā diezgan biedējošā grēkā, jo atsakoties no īstām attiecībām, mēs atsakāmies no savas būtības. Kristus piedzimšana, dzīve, viņa problēmas, izaicinājumi, attiecības ar cilvēkiem un Dievu, viņa attieksme pret lietām un norisēm, ko ieraugam, ja mēs pagriežam savu teleskopu pretī Dievam, kas no tāvuma varbūt izskatās visai statisks un nemainīgs, tad mēs šajā teleskopā atklājam, ka Dievs ir kas dzīvs, kas kustīgs, kā attiecības, kā plūsma, kā mīlestība, kā draudzība, vai kā teica senie baznīcas tēvi, kā dievišķa deja. Un adventu laika noslēgums pēc četrām nedēļām mūs aicinās novikt atkal šo teleskopu skapjaukšā un doties uz Betlēmu, piedalīties šajā dejā, doties pieredzē. Jo tāpat kā ar cilvēkiem, tāpat ar Dievu. Kaut kas mūsu starpā var notikt tikai pieredzē, tikai tuvumā, tikai attiecībās. Un tāpēc vistuvākā metafora, kā mēs varam runāt par Dievu, ir mīlestība. Jo par Dievu var runāt tikai metaforās. Tas ir vienīgais veids. Dievs ir vienmēr kā. Viņš ir kā. Kā mīlestība, kā bērns silītē,
kā elpa, kā Jēzus, kā dzīves pilnība. Dievs ir šī dievišķā deja, šī mīlošā plūsma, kurā viss, kas ir, atrodās attiecībās viens ar otru. Tā galvenā doma, ko es gribu šajā svētdienā mums visiem vēlreiz atgādināt, ir, ka vienīgā iespēja, kā nekļūt par kaut kādu kalendāru vai citu priekšrakstu vergiem, ir meklēt un atklāt, kādā veidā šie senie tēvi un simboli, svētki un krāsas, formas un metafors var kalpot mums katram. Mēs gada laikā bieži novirzamies no tā, kas bija pašā sākumā. Mēs iegrimstam bieži savos sapņos un iedomās. Un es labi apzinos, ka bieži vien mūsu katra uztvere par Dievu ir nereti tādā līmenī, kā viens pusaudzis sapņo vai nu par princi, kas atjās baltā zirgā vai princesi, kuru viņš nonesīs no stiklu kalna. Šie sapņi ir labi, tiem ir jābūt. Bet tajā pat laikā vienā brīdī mums ir jāsaļot, ka tie vairs mums nepalīdz un dzīve mūs aicina pie attiecībām, pie realitātes, pie īsta cilvēka. Baznīcas gada atkārtošanās mums vienmēr aicina, ka mums katru gadu ir nepieciešams uzskaņot atkal savas attiecības ne tikai citam ar citu, bet arī ar to par mums lielāko kontekstu un mērogu. Un tas nav kaut kas pats par sevi. Mēs zinām, ka instruments pats par sevi nevar tikt uzskaņots. Tev ir vajadzīgs kaut kas no malas. Un tāpēc paiet kāds laiciņš, paiet kāds cikls un mums atkal ir nepieciešams atgādināt sev šīs ābetes patiesības. Ka Dievs ir kā bērns, ka viņš ir kā attiecības, viņš ir mīlestība. Viņš nav kā soļis, viņš nav kā despots, viņš nav kā kāds bezpersonisks ierēdnis aiz lodziņa, viņš nav kā priekšnieks, viņš nav kā skolotājs ar stibu, bet viņš ir kā Jēzus, tā kā Jēzus par viņu runāja un stāstīja un viņu dzīvoja. Ar pirmo adventu mēs pārstartējam atkal no jauna savu domāšanu, savu uztveru, savu pamatizjūtu par Dievu un ticību Dievam. Mēs patiešām nosvalkam no galda visus sakrājušos uzvāņojumus, drāzes, visas bailes un aizdomas un šaubas, kas pa gadu mums ir sakrājušās no visiem tiem dzīves notikumiem, turbulencēm un peripētijām, un sākam no jauna. Un sākam no jauna. Un jo katru gadu mēs to daram un daram, jo vairāk mēs iesakņojamies tajā, kas mēs patiešām esam, kas ir mūsu dzīves, dziļākā jēga. Un ticība tad vairs nav kā tāds pienākums, bet kā ceļojums, iekšā nezināmajā un vēl tik nepazīstamajā. Varbūt adventa laikā mēs mācamies atkal no jauna uz savu dzīvi skatīties tā, kā uz savu dzīvi varētu skatīties viens bērns pirms piedzimšanas. Kā uz kaut ko, kas nav gatavs, kas nav pabeigts, par kuru vēl nav nekādas gatavas atbildes. Nav nekas skaidrs, kā uz kaut ko tādu, kas vēl tikai top. Un tāpēc mēģināsim noskaņoties adventa laikā uz to, kas mūsu dzīvēs katram vēl mums dzims, kas vēl grib dzimt, kas vai nu jau laužas ārā, vai arī kaut kur mūsu dziļumos ir sācis savu gaitu, kuru neizbēgam reiz kļūs redzam. Adventa laiks ir laiks, kurā mēs varam jautāt, ko es gribu vēl vaist laukā pasaulē. Kam es gribu dot sevī telpu un ļaut tam tajā kaut kam dzimt? Kam es vēl gribu savā dzīvē sagatavot ceļu? Jo advents saka, dzīve nekad nav gavā. Un dzīvē pēdējais vārds ir nevis miršanai un nāvei, bet gan piedzimšanai. Jā, tas ir tas lielais adventa jautājums, ko tad es vēlos atrast? Piedzimušu manas dzīves silītē. Taču ne jau tikai koka vēlu. Un varbūt visa dzīve ir došanās kādas par mums visām zināmajām piedzimšanām daudz lielākas piedzimšanas virzienā. Adventa laiks mūs aicina pievērst uzmanību tiem pumpuriem, kas ir mūsos. Vai mēs apjaušam, ka tieši viņi būs tie, kas noteiks mūsu dzīves tālāk?
kad viņi atvērsies un būs galvenie, kas mūs veidos. Tāpēc mans aicinājums ir ieiet adventā kā bērniem. Kā bērniem, kas skatās uz dzīvi, kura vēl nav piedzimusi. Ziņkāri un interesi. Mēģinot saprast, ko es atradīšu tur. Kas būs tas dzīvais, dzīvi mainošais, gaismas pilnais, kas manā dzīvē vēl nav piedzimis, kas vēl dzimst. Jā, kas ir tas bērns, kas silītē dus. Un tur nav atbildes. To mēs nezinām. Tikai tad, kad ejam un meklējam un raugāmies, tad mēs to varam atrast. Tuvāk sākumam, tuvāk tai vīzijai, par ko runāja Jesaja. Par to, ko var tikai pieredzēt un saprast, ka tu kāp tā kunga kalnā. Ka tu kāp tuvāk viņam. Un viņš kāp tuvāk tev. Āmen.